Šī gada 1. janvārī spēkā stājušās jaunas dabas resursu nodokļa likmes. Maksa par sadzīves atkritumu apglabāšanu no 50 eiro par tonnu pieauga līdz 65 eiro. Tas izraisīja atkritumu apsaimniekošanas tarifa nelielu kāpumu. Tarifs, ja 2020. Gadā bija 8,85 eiro bez PVN likmes, tad no 2021. Gada viņš ir 9,69 eiro. Eiro bez PVN likmes. Un tas viss ir tikai uz dabas resursu nodokļa likmes celšanas reikina, tāpēc, ka ne poligonā, attiecīgi arī ne Daugavpils pilsētas pašvaldībā, tās komponentes, kas ir saistītas ar atkritumu apsaimniekošanu, nav celtas. Pašreizējais tarifs, kas apstiprināts saskaņā ar spēkā esošo dabas resursu nodokļa likmi, būs spēkā līdz šī gada beigām. Pēc tam to pārskatīs, jo no 2022. Gada dabas resursu nodokļa likme par vienas atkritumu tonnas apglabāšanu var pieaugt līdz 80 eiro, bet vēl pēc gada līdz 95 eiro. Ik viens pilsētas iedzīvotājs var samazināt tarifa kāpumu un izdevumus par sadzīves atkritumu apsaimniekošanu, škirojot tos, jo tas būtiski samazina noglabājamo atkritumu plūsmu poligonā. Poligonā cinīši tiek 100% pašķiroti visi sadzīves atkritumi, kas tiek ievesti, bet ļoti lielu plusu sniedz tas, ka pašvaldībā cilvēki jau paši ir atšķiroši atkritumus, tos izmet arī tam paredzētajās konteineros priekšškirotajiem atkritumiem. Attiecīgi arī poligonā tātad atkrīt liekais darbs, viņus varēs pašškirot un, protams, tie atkritumi, kas jau ir atšķiroti, iepriekš būs daudz kvalitatīvāk atšķiroti nekā no kopējās masas ievestās. Un attiecīgi var secināt, ka ko mēs vairāk atšķirojam, to mazāk atkritumi tiek noglabāti poligonā, attiecīgi arī tas tarifa likmes kāpums ir mazāks. Pašlaik Daugavpilī ir apmēram 100 vietas, kur izvietoti konteineri sašķirotajam iepakojumam stiklam pēc pudelēm. Turklāt pa pilsētas mikrorajoniem kursē arī specializētais autotransports, kas savāc pie privātmājām atstātos sašķirotos atkritumus. Vienīgais nosacījums, kas jāievēro, tie jānovieto pie mājas pirms 7:00 rītā, jo tieši šajā laikā uzņēmuma darbinieki sāk darbu un apkalpo pirmos maršruta posmus. Atšķirībā no daudzām citām pašvaldībām Daugavpilī maksa par šo pakalpojumu iekasēta netiek. Sašķirotos otrreizē izmantojamos materiālus, kā arī mēbeles, elektrotehniku, autoriepu, luminiscētas spuldzes, baterijas un akumulatorus daugavpiliešu var atvest un pilnīgi bez maksas nodot arī Liginiškos. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.